Lielu interesi radījis jauns pasākuma cikls, ko organizē Jēkabpils radošo jauniešu apvienība 4. Siena. Trīs pasākumos klātesošie tiek aicināti domāt, analizēt un vērtēt. Jau pirmās nodarbības sākumā apmeklētājus pārsteidza fakts, ka viņiem jāieņem vietas uz izgaismotas skatuves. Bet vadītājs personības izaugsmes treneris Aleksis Daume uzsver, ka tikai izejot no savas komforta zonas, cilvēks var kaut ko iemācīties un attīstīties garīgi. Pasākums raisīja pozitīvas atsauksmes, jo tā nebija parasta lekcija, bet gan radošās darbnīcas, kurās domāšanas procesā vajadzēja iesaistīties ikvienam. Skaistie, spēcīgie, ātrie, pievilcīgie, gudrie, skaistie, spēcīgie, ātrie, pievilcīgie. Dalībnieki tika sadalīti 5 darba grupās, kurās vajadzēja veikt dažādus uzdevumus. Piemēram, izdomāt, kas notiks ar pasauli, ja no tās pazudīs gudrība, skaistums, ātrums, pievilcība vai spēks, kā arī izdomāt 10 lietas, kam vajadzētu notikt, lai cilvēka dzīve pārvērstos par elli. Tas, ko es šeit varu pateikt, ļoti interesanti. Man ļoti patika darbs grupās, tas, ko mēs jau šobrīd darījām. Ļoti aizraujuši, tik brīva atmosfēra. Tas visforšākais ir, ka Jēkabpilī notiek kaut kas saistīts ar domāšanu. Un lektors ir ļoti lielsks, un viņš veicina šo domāšanas procesu, liek iziet no komforta zonas un izvērtēt savu dzīvi un tā kaut kādas galvenās vērtības. Baigi labi, man liekas. Man ļoti patīk, ka liek komunicēt cilvēkiem, kuri parasti nekomunicētu. Tā kā piespiež iziet ārā no savas komforta zonas. Līdz ar to, kā jau teica, ka tā tikai cilvēks mācās. Kā raksta paši 4. Sienas jaunieši, šādas aktivitātes viņi organizēja, jo, citēju, laikā, kad sabiedrība arvien vairāk piekāpjas stereotipu diktātam, kur iespaidā rodas klišejisks domāšanas formāts un tiek iznīcināta katras personības unikalitāte, ir būtiski atgriezties pie vispār cilvēciskām patiesībām, kas aicina domāt par sevi un apkārtējiem. Citāta beigas. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskas, Vidzutelgavas televīzija.